Apvienotais saraksts pēc vairāku stundu ilgas sēdes nolēmis vēl nepieņemt premjera amata kandidātes Evikas Siliņas piedāvājumu veidot koalīciju ar Jauno vienotību Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Tā vietā apvienotais saraksts piedāvās savu koalīcijas modeli, kurā premjera amata kandidāte būs šim amatam nominētā Evika Siliņa. Ko paredz modelis partija pagaidām neatklāja. Vairāk stāst Madara Līcīte. Nākamās valdības kodola veidos trīs partijas – Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie, taču valdības kodolam ir aicinājums pievienoties arī apvienotajam sarakstam. Ar šādu piedāvājumu premjera amata kandidāte Evika Siliņa devās uz tikšanos ar apvienoto sarakstu. Jautājumi par ekonomiku, tautsaimniecību, drošību, banku konkurētspēju, budžetu, visi tie saskarsmes punkti mūs vieno. Pēc tikšanās ar Siliņu saraksta pārstāvju pauda bažas par ASV sankcijām pakļautā un smagos noziegumos tiesātā Aivara Lemberga iespējamo ietekmi uz valdības darbu. Mēs cerējam, ka šis piedāvājums ir pilnīgi atvērts, bet sarunām noslēdzoties bija skaidrs, ka šodien jaunā vienotība nav atnākusi vienpati. Viņa ir atnākusi kopā ar Aivaru Lembergu Zaļo Zemnieku savienību un progresīvajiem. Pēc tikšanās ar Siliņu uz sanāksmi vēlreiz sanāca apvienotā sarakstu frakcija un valde, lai pieņemtu lēmumu par dalību nākamajā koalīcijā. Lai arī stāp rindām nolasams, ka Siliņas modelis netiek pieņemts, pagaidām ir cits skaidrojums. Mēs nonācām pie kopīga, vienota, visas frakcijas secinājuma, ka Evikas Siliņas piedāvātais šis modelis nav pats efektīvākais. Mēs diskutējām dažādas variantus, plusus, mīnusus, tā skaitā no nacionālās drošības aspektiem, mūsu no valsts tautsaimniecības attīstības aspektiem, no ārējās un ārpolitikas, lai saglabātu kursu un raidītu skaidru signālu arī mūsu starptautiskiem partneriem. Mums ir savs redzējums, labāks modelis. Taču, ko tieši paredz apvienotā saraksta modelis atklāts netiek, jo vispirms jādot iespēju ar to iepazīties valsts prezidentam un Siliņai, ar kuriem partija vēlreiz vēlas tikties. Piebildīsim, ka Siliņā jau riet no rīta par nākamās valdības tapšanu jāinformē valsts prezidents. Ja Siliņa izšķirsies par trīs partiju veidotu valdību, tai Saeimā būs 52 balsis. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.